Also mach ich mal. So, gut, gut. Wo gehst du, Jesus? Es esmu bumzis, es tagad dzīvoju, kā es esmu. Ja jūs nezināt, kā lai es šito aprīk, vai šķierīt? Es te dzīvoju. Es te dzīvoju, agrīt. Jūs neredzat. Es esmu tāks jau dzīvoju. Es iekšā te dzīvoju, tad jūs savīga māja. Pašvaldība mani izmeta no mājā. Pateica, ka es esmu bumzis. Es viņam gribu pa muti no ko iedobīt. Bet zini, ko? Jūs visi esat laipni gaidīti. Ņemiet savus pivārus. Ir vodkas šajā bijuši. Bet nehojai. Bet jūs neņemsiet manu nehoju, nepivosieties. Ko tu stāvi, nehoju? Tu pa galvu, nehoju? Bļet, suns tu lops! Lops, nehoju! Es saņu, suka, nehoju! Bļet, suns tu lops! Pasol tu nahram, bļet! Es jums parādīšu, ka es visu te netiku. Es te guļu, es te guļu. Es te parādīšu, kā es guļu. Un cilvēki, šitie nākuļ zābeķi redzēt. Redzēt, viņi nākuļ tā slīt. Pret sniegu. Viņš ir mans draugs, viņu sauc bomžara. Tāpēc jābļa. Nāreiz operātoru, nākoj, tur bija. Nu, mēs tur nākoj! Hai, tur droši var, tur. Oh my god. Nē, tur nākoj! Oh my god. Kā tu tur filmot? Ja nāreiz, kur nākoj bija, bļa. Cilvēki, mēs redzam, nākoj policijas jāsāk. Krāvinieks man pilsētu. Bet cilvēki, es vēl teikt, es esmu pilsētas centrā visi. Ko tu gribi zināt? Bet jā, cilvēki. Bet es arī guļas, tad arī gulāšu. Guļēt, sumzi, bļē. Te arī jāguļ. Es negulēšu tagad. Bet jā, cilvēki. Es teicu. Jūs varat pilna, vai ne? Tu esi pazarsim. Es dzīvoju. Es jums paskaidu, kā, bļa. Ja bļa daudzīties, bļa, kādi nāku šo ielu, bļa, ir loka. Nāku iedot, bļa.
Čitaj šelte na što snakuš. Ko? To se čita što? Čijuj, to se ledus! Čuj, jim se briva moja. Tad pasakat. Un pasakat. Kurā jūs iela esat? Abļa daudzoties, kurā es nāku esmu iela, abļa. Kas tā nāku ir, bļa, iela? Kas tā bļa, iela? Tu dzirdi, bļa? Tu dzirdi, bļa? Nu, bļa, saņi, bļa, tu nesaki, bļa. Nu, mūs nāku, bļa. Nu, mūs kāds. Es nāku ir dzīvo, rīgas iela 200. Lāsies prom, bumzi. Ko tu met, bļa? Tu pa galvu, bļa? Es nākoju krēt no šos, bļa? Pidaras, bļa! Saka, man ir automāts, pisies. Pidaras, bļa! Saka, nākoju, bļa! Saka, bļa! Saka, bļa! Bļa, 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 Lāsies, bļa, prom, bļa, lūk! Cilvēki, tur bija huligāni, bļa! Tur bija huligāni! Paskaiņš, apārāt! Bet jā! Spiedrčīto, kaut kas nezinu, kas... Spiedrčīto, a? Šis cilvēki, kas jums jāspēš? Spiedrčīto, a? Šito vēl spiežat, un ir kaut kāds sucaibe vai kāds vēl sēžos. Nu, bļa, loks, nu, bļa! Tu loks! Pagāt, kipā, kipā. Un tā vienu tīšu. Es tu kā vēl, bļa! Nē, pagāt, skaņi. Sūt, nākuj, bļa! Ko tu mētājies, bļa? What the fuck, mada papa? Саня, бля. А, бля. Тихо, бля. Да волода с нахуй, бля, чувак, бля. Блядь, сука, нахуй. Сука, кто в этот, бля, сунь, бля. Cilvēki, tie bija vēl vieni huligāni. Sagrēt es. Ko, kas tu stāv? Narkotikas cilvēki, mūs, kas stāv. Es būtu priecīgs. Tu narkotikas. Narkotikas. Nē, narkotika nepiedzīt. Tā. Lāsies prom, bomzi! Ej, ties! Pēc tur stāv. Narkotika zvaļa! Ir papīdā! Nemēr! Direktor, direktor! Jo, nemēr, rapīt!
sužba. To aš nužiau vaidu kūsyti. Blit, sakė jis. Kai Stoj po, stoj, filme. Čalis, esu atpakalės. Nu, žiūrėt, aš tai kai galvotu, kad tokui pauzė. Bet... Jis vadat, nau, treigi sėlą dėjį saipti. Pai foto arba, tai tokui... Oda, tada spėžiu čitą. Spėžiu čitą, kad tokui subcybei, ble. Tai bet, ble, visiem. Tokia, ble.